Re, viss ēters ir te! Ekstremālā karstumā šodien un rīt Latvijā izsludināts sarkanais brīdinājums termometra staviņam pārsniedzot 30 grādu atzīmi, īpaši jāsaudzē zīdaiņi un vecāki cilvēki. Maziem bērniem ir liels risks pārkarst ratos, bet senioriem stipri pieaug insultu un infarktu risks. Tāpēc ārsti aicina meklēt vēsas telpas un regulāri padzerties. Par to Aija Kīnca. Danīlam ir 10 mēneši un šī ir viņa pirmā karstā vasara. Māma Jūlija saka, ka laukā esot vēsāks nekā dzīvoklī, kur vispār neesot ko elpot. Mums ir piektais stāvs un tur vispār visu laiku ir saule. Un tad, nu, vispār ārā ir labāk nekā mājās. Nu, bija 35. Skatos, lai viņš nav pārāk sārkans, lai nav pārāk karsti viņam, bet mājās viņš vispār bez apģērba. Vot visu laiku dodu viņam dzert ūdenī visu laiku. Bet nu, tā vienkārši skatos, kā viņš jūtas. Ļoti bail. Bet senioru pārim no Rēzeknes tveici patīkot. Daudz dzeram, maz ēdam. Cepuri jums ir? Jā, man jā. Vīram nevajag. Redziet? Darza ir. Darza ir. Tikmēr valstī lielākajā neatliekamās palīdzības centrā apstiprina, ka jau jūtamas karstuma sekas. Burtiski pēdējais nedēļas laikā ir pieaudzis gan pacientu skaits, kuriem ir miokardi infarkts, insults, sirds ritma traucējumi, dažādi trombozes un citas stāvokļi, kas ir saistīti ar organismu atūdeņošanos un karstuma ietekmi. Ārsti iesaka tveici pārlaist ēnā un noteikti nemesties dārza darbos. Ja dzīvoklī grūti paelpot, var izmantot arī lielveikalu dzesināto gaisu un karstākās stundas pārlaist tur. Var vajadzētu atrasties kādā vēsā telpā. Nu, ja nav kondicionieri, tad ir ventilātori un protams, pietiekams šķidruma daudzums jāuzņem. Jo svīstot mēs zaudējam diezgan daudz šķidrumu un cilvēki, kuri ir pakļauti trombožu riskam, bez šaubām arī no tā cieši. Saulē pārkarsušam cilvēkam ķermeņa temperatūra var sasniegt pat 40 grādus. Taču gaidot mediķu ierašanos, pirmo palīdzību var sniegt katrs pats. Ēna pusguļas stāvoklis. Aģērbt, ja viņš ir pārāk cieši saģērbies vēsa kompresu uz pieres, uz kakla, uz cirkšņiem, respektīvi, kur ir lielie asinsvadi. Nevajag, protams, tieši augstu ledu likt, bet nu, tā dzesēšana arī jābūt ir tādai pakāpeniskai, nedrīkst būt pārāk strauji arī. Ja elpošana, tad stabilā sāna guļa. Obligāti, protams, saukt palīgā, saukt NPD. Vēsināt, varbūt neliet tieši ūdeni virsū, bet vēsas kompreses likt, lai atvēsinātu šo cilvēku. Savukārt, ja cilvēks ir pie samaņas, noteikti piedāvāt viņiem padzerties. Vienu brīdi pie Stradiņiem saskaitām pat 6 NMPD brigādes. Taču tas gan neesot saistīts tikai ar karstumu, bet 4 brīvdienām, kad ģimenes ārsti un veselības centri nestrādāja. Neatliekamās palīdzības dati liecina, ka sestdien slimnīcā nogādāti 15 no karstuma cietuši cilvēki, vakar 10. Šīs sarkanā brīdinājuma dienas statistika būs zināma rīt agri no rīta. Aija Kīnce, Vans Milovs, Latvijas televīzija.